Tā jau solījām, ka pilnīgas mūsu darba ilūzijas radīšanai mēs esam to uzaicinājuši arī viesi. Jā, tā kā, lai visi redzētu, ka mēs strādājam. Mēs tiešām strādājam, jo mums ciemos šodien ir Big Event izpildu direktora un valdes locekla Solvita Kabakova, ne jau pirmoreiz pie mums. Labrīt, jā. Labrīt. Un mēs jau teicām, jau iepriekšējā stundā, ka tuvojas kāda ļoti liela, liela tikšanās, liela konference, mediju, marketinga konference. Jā, strauji tuvojas. Strauji tuvojas. Septīto reizi. Septīto reizi, jā, šogad jau septīto reizi. Uztraukumu nekādu, visi sakārtots, visi zināms, visi gājieni. Nu, bet kas, protams, nu, bet protams, septītā reize, tas jau nav tā kā pirmo otro, jā. Tas jau nav jau arī rutīna. Nē, nu runā, ka pirmās septiņas reizes tās grūtākās, pēc tam jau pavisam. Nē, nu vienreiz, es jau cerēju, ka šitā jau ir pie tām vieglajām izrādās, ka viss grūtākā mums vēl tikai priekšā. Bet, nē, runājot par rutīnu, protams, ka rutīnas nav nekādas, jo katru gadu mēs paši izaicinām sevi, un darām sev to darbu arvien sarežģītāku, meklējot jaunas tēmas, jaunas aktualitātes, par ko pastāstīt, par ko parādīt arvien no tālākām zemēm, atvēlkam lektorus, lai dzirdētu, kas notiek aiz okeāna un kā viņi domā par tām pašām tēmām, par kurām mēs te kaut ko diskutējam. Par tēmām, lai interesētu arī mūsu klausītājs. Mm-hmm. Kas tad būs tagad? Nu, mēs katru gadu digitāla konferencē noliekam vienu tādu ģenerālo virsrakstu, lai cilvēkiem ir skaidrs, par ko tad tur vajadzētu kaut ko saklausīt tajā konferencē. Un šogad tas ģenerālais virsraksts ir zīmolu vadība digitālajā laikmetā, jeb mēs mēģināsim vismaz pastāstīt un parādīt, kā tad pareizi, kā tad pēc jaunākajām modas tendencēm vadīt to savu zīmolu, to savu uzņēmumu nosaukumu vai produktu nosaukumu un īpašu akcentu liekot uz sociālajiem tīkliem. Jo ir skaidrs, ka šobrīd jau, ja tevis nav sociālajos tīklos, tad tevis nav vispār. Jā, bet vienlaicīgi arī ļoti grūts uzdevums, jo tur ir tik daudz visa kārtēs sociālajos tīklos, jā. Tas jau ir liels uzdevums būt labam, tā lai tu un būt zīmolam ar lielo zē, teiksim, jā, vai redzēt, vienalga, kas jūs jau paši visu izstāstāt, jā. Jūs man vispār atvieglojat uzdevums, pagaidām ir ļoti viegli, jā. Ne, mēs tieši gribējām, lai mūsu vietā kāds beidzot parunā, un tāpēc ejam tālāk. Jā, bet runa ir tieši par to, kā to savu zīmolu padarīt ar to lielo zē, kā tajā milzīgajā troksnī, kas šobrīd sociālos tīklos, padarīt to zīmolu pamanām un tajā pašā laikā neapnikt. Jā, jo... Atcerēties bija, nu, es no tēmas, nu, bet tas ir par lielo zē runājot, Zorro, jā, Zorro. Atcerēties, jā, nu, kas par zīmolu īstenībā arī tiešām jā. Lielais zē, čuk, čuk, čuk. Un ir, jā, tur ir bet, liels darbs ieguldīts pirms tam, lai to atpazīstamību mēs jau pat, radīt. Mēs jau pat nezinām, cik liela bija konkurence, jā? Jā. Cik daudz tādu līdzīgo Zorro un Rorro visādi. Nekādu tīklu nebija, jā, vai ne, vajadzēja kaut kā strādāt ar zobenu. Jā, vai nu šoreiz par laimi. Šoreiz ir citi ieroči, vai ne, jā. Zobeni. Citi zobeni. Cita veida zobeni, mm-hmm. jā, bet tā cīņa ir nemazāk asa un nemazāk asiņaina. Un tieši tas, kam pievērst uzmanību, ko darīt un ko nedarīt sociālos tīklos, jo ja pirms dažiem gadiem mēs varējām runāt par to, ka tur ir jābūt, tad šobrīd to jau visi zina, tas nav nekas jauns, bet dažas tieši, būšanas krīt uz nerviem. Tieši tā, kā nepadarīt to savu klātbūtni neizturamu, ja? Jo mūsu vecais, tas vecais labais teiciens, ka labāk, lai tevis mazliet pietrūks, nekā paliek pāri, ja? Tas runājot par sociālajiem tīkliem un par reklāmu tur un par to, ko, kurš tur dara, tas ir ārkārtīgi būtisks. Un šajā gadā varbūt es iepriekšējos gados mums apmeklētāji, kas katru gadu auga arī skaita ziņā arvien vairāk un vairāk ļoti lika pie sirds padomāt par to, ka vajadzētu kaut ko praktiskāku. Nu, mēs vienu dienu saicinām entos tur lektorus no visām pasaules malām un viņi stāsta par to, cik nu tagad viss kā notiek un kādas ir tendences un kas jums ir jādara, lai jūs būtu vislabākie. Parunājamies un aiziem mājās. Ideja bija tāda, ka nu iedodiet mums kaut ko praktisku. Tad nu mēs šogad iedosim kaut ko praktisku. Šogad mums konferences notiek divas dienas. 13. oktobrī ir konference un 14. oktobrī ir meistarklases, jeb workshopi, jeb darbnīcas, kur ņemat papīra lapu, pildspalvu un rakstām. Solis numur viens, izdarām to, solis numur divi, izdarām vēl kaut ko. Tā kā būs gan
iespēja satikties, aprunāties, paklausīties, gan arī pašiem praktiski izveidot savas zīmola stratēģijas, kā jau nākošajā dienā iet un savu zīmola bīdīt sociālos tīklos. Un lūk, viss atkal nonāk atpakaļ pie kino, jo tas notiek arī kino telpās, ne? Cinema, jā, kino, jā. Tirdzniecības par kalfa. Jā, lai apvienotu patīkamo ar patīkamo, tad un īpaši marketinga cilvēkiem, kas ir diezgan tādi netik kastē sēdoši un viņus īsti viesnīcas lielajā zālē neietilpinās, ja viņiem tas nešķitīs pietiekoši interesanti, tad jā, tas ir kino. Viņi tiešām grib arī kādu kleitu nopirkt pa vidu vēl tur. Visam. Gan jau, jā, un kāpēc ne? Kādu laba zīmola. Laba zīmola. Laba zīmola. Redziet, jūs tā teicāt pa solim, ja? Pa solim. Tas nenozīmē, ka tur pārsarā, nu, tādiem iesācējiem tas ir, ja? Tur kaut kādu seno zīmolu turētāji, tur ar 20 un cik tur 11 gadu stāžu. Mēs visu zinām, mēs neiesim uz to kino, mēs to kino jau esam redzējuši. Jā, es gribētu ļoti likt aiz ausis īpaši tiem, kas saka, mēs to visu jau zinām, pateikt, ka šajā jomā visu zināt vispār nav iespējams. Nē, nu. Jo tas temps ir tik ārkārtīgi milzīgs. Un, bet nav satraukumam nekāda pamata. Pirmajā konferences dienā tās tēmas ir tik ļoti dažādas un lektori ir tik ļoti vispusēji, daudzpusēji, ka nevienam nebūs garlaicīgi. Nu, tajā vienā varbūt vienas tās lekcijas laikā 30 minūtes, kur varbūt tieši konkrētam cilvēkam nebūs interesanti, ir tas brīdis to kleitu nopirkt. Ja? Tāpēc jau tas ir arī tajā tirdzniecības centrā. Bet visādi citādi noteikti, mēs jau skatāmies līdzi, ja, tie mūsu lojāli apmeklētāji, kas jau 5., 6. un 7. reizi nāk uz konferences, katru reizi dabū ļoti daudz jaunas informācijas. Kas sniegs šo jauno informāciju? Kas ir par to mazliet vēlāk. Tagad mēs ejam nopirkt kleitu. Iesim nopirkt kleitu. To var izdarīt arī. Jā, to var izdarīt ar dziesmu Do It, Try It. Ja? Tieši ļoti dzīvīgi. Ļoti atbilstoši. Oh,
Do It, Try It, M83. Mūsu viesi pozitīvus festivālā, ja, festivālā, kas, nu, arī ir, var teikt, liels brands, liels zīmols un ļoti atpazīstams. Ja. Atpazīstams un savu to, nu, to, ko viņi ir sasnieguši, tas nav noticis vienas dienas laikā. Tas ir desmit gadi pagājuši. Mēs jau sākām, turpinām sarunu ar Solvitu Kabakovu par, par gan mediju, sociālo mediju marketinga konferenci, kas jau briest tūdaļ pat 13. un 14. oktobrī. Un ļoti apmeklēta konferences, kas tik apmeklētājs skaits pieaugusi, es bijuši piesti pieaudzēt arī vietu skaitu. Jā. Lūk, par tiem zīmoliem, kas saulaicīgi jau sākuši, vai, tad, vai tiem nav vieglāk, nu, kas sāka savu lielo vētraino darbību, nezinu, neatkarības pirmajos gados. 93. Visi, piemēram, ja? Jā, smagajos 90. Vai viņiem nav jau, vai viņi jau tiešām viss nav izdarījuši, visi ir okay, vai un tā. Nu, stabili vienmēr. Vai stabili ir labi? Jā, tas ir jautājums par, par senajiem zīmoliem vai jaunajiem zīmoliem vai ko darīt, vai mainīt zīmolu, vai mainīt identitāti un tādējādi kļūt atkal jauniem un inovatīviem. Tas ir ļoti liels un ļoti sarežģīts jautājums. Vai ir riskants pat jāsaka? Tas ir ļoti jāizvērtē. Ja par šo tēmu arī konferencē mēs runāsim gan par, par luksus zīmoliem, kā, kā sevi pozicionēt, jo tu esi luksus zīmols, kā darīt tad, ja tu esi tāds plaša patēriņa zīmols, jo tās stratēģijas jau atšķirs. Un runājot par senajiem zīmoliem, tur ir, nu, no kuras puses paskatās, no vienas puses skaidrs, jā, visi zina, kas ir Radio SVH, bet jautājums ir tajā brīdī, kad Radio SVH izdomātu mainīt savu klausītāju vai paplašināt savu to klausītāju loku. Vai tas būtu tik vienkārši izdarāms kā jaunam zīmolam, par kuru neko nezina, un viss, ko tu saki, ir tā kā no jauna, un tā viss ir patiesība. Nu, kā daži labi, nezinu, gāzēto ūdens tirgotāji nomaina pudelītes formu, un jau sākās brēka liela. Tieši tā, jo cilvēki jau pieroda, pieredumam arī ir milzīgs spēks. Un, un milzīgs spēks ir stereotipiem, jo bieži viena zīmola ir kaut kāds stereotips, kas tas ir, un tu tur traks palikdams, nevar neko izdarīt un neko izmainīt, un tajā brīdī iespējams labākais ir vai nu veidot jaunu zīmolu vai blakus zīmolu, tā kā tā ir tāda, nu, tāda beigā spēle, jā, un beigais risks vienmēr. Tur veiksmi ir vajadzīgi, bet laikam jau tikai kāds neliels procents, un tas pārējais ir tomēr darbs. Nu, zini, par to veiksmi runājot, ir tāds labs teiciens, ka kad vienas nakts veiksme, jeb vienas dienas veiksme ir ļoti daudzu gadu smags darbs. Ja nekas nenotiek vienkārši pats no sevis un vienkārši uz klikšķi, tam visam pamatā ir ļoti spēcīgi pētījumi, aprēķini, milzīgs, milzīga pieredze un tikai un formulas, tad kaut kas. Formula, piemēram, E vienāds MC kvadrātā. Tieši šodien, tikai 1905. Gadā, Alberts lielais ar E-burtu, Einsteina kvadrā. Viņš tā arī teica, ķermeņa inerci ir atkarīga no tajā esošās enerģijas. Tad, tad ja nav enerģijas, tad tā inerce, jā, nestoties uz visu, var arī nenostrādāt. Bet tas fantastiski pārliekas arī uz zīmolu. Jā. Ja zīmolā nav enerģijas, tad tur vairs nekā nav. Jā. Jā, tas ir tas, kas ir ļoti svarīgs. Un tā ir vēl viena tāda apakštēmā arī mūsu konferencē, ir satura mārketings, jā, jeb zīmola saturs. Tas nozīmē, ka ar mārketingu vien, ar zīmola vadību vien, nekur tu neaizies. Ja tev nav ko vest, tad tu arī neko neaizvedīs. Līdz ar to ir ārkārtīgi svarīgi, lai ir tās divas komponentes, lai ir saturs, lai ir labs produkts, jā, ko tu pats mīli un par kuru tu esi sajūsmā, un ir cilvēki, kas zina, kā to zīmolu vest, kur viņu parādīt un kā, kā viņu pozicionēt. Nu, lūk, mēs tomēr esam laikam pietuvinājušies programmas, jā, ko mēs, mēs kā zīmolu turētāji, veidotāji un, un, un attīstītāji varēsim šajā konferencē sastapt un kaut mācīties. Ir šie cilvēki, kas zina, ko vest, ko nest un atnesīs, atvedīs no tālām zemēm. Jā, ir no tālām un tuvām zemēm, jo arī tā auditorija ir dažāda. Ir, ir virkne cilvēku, kur uzskata, jo tālāk tas cilvēks ir braucis, jo viņš noteikti ir gudrāks un viņš vairāk visu ko arī zina. Stereotipi. Arī stereotipi. Dažreiz tas tā piepildās, dažreiz nepiepildās. Līdz ar to mēs šajā gadā esam piesaistījuši runātājus gan no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, gan no ASV mums ir divi lektori, gan no Lielbritānijas, gan no Beļģijas. Tā kā tas spektrs ir ārkārtīgi plašs.
Un runājot par tēmām, arī tēmu spektrs ir ārkārtīgi plašs. Tur ir gan par zīmolu vadību digitālajā laikmetā, kā īsti, ko darīt, kādas ir jaunākās tendences, gan mums ir viens tāds revolucionārs lektors, kura nosaukums vien ir Screw Digital, Let's Be Human, ja, ka tas tik milzīgs tāds fass šobrīd ir ap to digitālu, ka galu galā mēs pazaudējam to cilvēcisko apakšā, ka tas ir ļoti būtisks. Arī ir savs graudiņš, jā. Tad tas nozīmē, ka nu, vajadzēs jau nu, pašiem atnākt, nevis tā kaut kur monitorā to visu skatīties. Tas būtu labākais. Starp citu, šogad mēs nedosim tādu iespēju skatīties monitorā, jo šajā gadā mēs uzskatām, ka nu jau vairākus gadus mēs esam piedāvājuši šo iespēju paskatīties arī attālināti, bet šogad mēs gribam ne tikai, lai skatās uz mums, bet mēs gribam apskatīt arī tos cilvēkus, kas atnāk un kas ir tur uz vietas. Un galu galā reizi gadā vajag arī satikties un vajag arī aprunāties un vajag arī padalīties savām idejām. Tā kā šogad tikai klātienes apmeklētāji, tikai šajās divās dienās, un vai nu tu esi, vai nu tu neesi, vai nu tu zināsi nākošajā dienā, kas ir jaunais un vedīs to savu zīmolu pareizā virzienā, vai nu tu darīsi kā līdz šim. Tas ir tik jauki aiziet uz kādu konferenci. Nu, un īpaši kinoteātrī, mēs apsolam popkornu visiem. Tā, kas jādara pirms tam, kā tur nokļūt tādu pāris vārdos? Jā, ir jādara absolūti elementāra lieta, ir jāieiet mājaslapā www.digital.lv, jeb digital.lv, un tur viss ir gari un plaši aprakstīts. Tur ir reģistrēšanās, tur ir informācija par visiem lektoriem, viņu bildes. Jums no Amerikas arī būs kāds? Jā, mums būs no Amerikas divi spīkeri. Man ienāca prātā Amerika lielo iespēju zeme, un tur ir daudz cilvēku, un biznesa tur ļoti virmo un vārās, un manuprāt, ja tur cilvēkam ir izdevies zīmolu radīt, uzturēt un dzīvot tajā vidē, izdzīvot, tad varētu būt, ka tas ir tas, uz kur varētu paļauties tā droši. Vēl jau ir tā ideja, ka viss, kas notiek šobrīd Amerikā, apmēram pēc 5-7 gadiem notiks pie mums. Kāpēc neieskatīties nākotnē un nebūt pirmajiem, kas to dara jau šeit? Bet es pilnīgi piekrītu Amerikā ar lielo iespēju zeme, tajā pašā laikā milzīgās konkurences un ārkārtīgā tempa zeme, ja tur izdodas un ja tur tu var izdarīt, jo bieži vien jau tā diskusija ir otrādi, ka cilvēki saka, nu te jau neko nevar izdarīt, te nav cilvēki, te nav kas pērk, te nav auditorijas, nu ja mēs, nu Amerikā tur jau nu gan es visu izdarītu, ja? Tad es gribētu pateikt, nu ja tu nevar šeit neko izdarīt, tad diemžēl nekur citur tev neizdosies. Kā būs tik daudz ķīniešu un indiešu sabraukušo pretī, ja, un kas izkristalizējušies no miljoniem un tie konkurēs. Jā, jo tur tā dinamika un tas temps ir vēl daudzkārt lielāks nekā pie mums. Tas ir tā kā mēs, piemēram, skatāmies kaut kur uz lauku sētu, un mums šķiet, ka tur viss notiek tik lēni, tik mierīgi, kad aizbraucam kaut kur uz laukiem, jā, un viņiem savukārt šķiet, ka nu, mēs vienkārši traki palikuši, jā, tad vienkārši ņemamies tā kā neprātīgi, tā kā, jā, tā kā vāveres ritenī, bet tad jo lielāka ir tā zeme, jo vairāk ir to cilvēku, jo tas temps ir straujāks. Nu ko, gan lauku fermeriem, gan pilsētas vāverēm, kas vien ratā lūk šī konference, jā. O, tā varētu to teikt. Un mēs par to vēl noteikti arī nākamnedēļ atgādināsim, ja vēl visu neesat iegaumējuši cienījumie klausītāji. Un liels paldies Solitai Kabakovai no Big Event izpildu direktorei, kur ir atkal atnākus pie mums un par to visu informē. 13. 14. Oktobris Cinnamon Kino Digital 2016. Jā, tiekamies. Daudz radošu ideju. Jā, paldies.